Iekšnams dzīvajā. Čau! Čau! Nu, kā jūties? Viss labi? Bišķīt nosvīdzi. Nu, bija arī, ko tur darīt, skatuvs. Nu, klausies, ļoti atbilstošs jautājums. Saldē 16. Kāds tu biji 16 gados? Tāds pats kā šodien? Nu, presīti bija labāk. Bija labāka, ja 16 gados? Ok. Tagad ir alas vēders uzaudz. Jā, es redzu pilnīgi. Krīt acīs. Bišķīt ir, jā. Labi, stāsts par 16. Kāds bija 16 gados? Bez tā vēdera vai ar to vēderu? Es biju ļoti pareizs džeks un mācījos, sanāk, vidusskolā jau. Un es biju teicamnieks, starp citu, līdz 10. klasē. Kas notika 10. klasē? Es palaidu, kā tautā sauc, luni. Un es kļuvu tāds, nu, viegliprātīgs un īpaši. Necentos mācīties, bet, nu, 16 gadu bija labi, jā. Bet Luni palaidi, kāpēc? Tāpēc, ka vienkārši visu apniku vai tāpēc, ka iemīlējies? Nu, nē. Neiemīlējies. Ja parši jau saka, ka tā mīlestība jauc prātu. Un... Māma tikai vienreiz bija dzīva mīlestība un pārgāja. Tu runā tā ir, kā tas vairs nekad nenotiktu nākotnē. Bet es ticu, ka notiks. Un tad man tev uz tāds jautājums, ja mēs runājam par mīlestību, tad mīlestība droši vien kaut kādā ziņā ir tomēr saistīta arī ar veiksmi, jo kaut kādā brīdī tev izdod satikt to īsto cilvēku. Un kas tavuprāt ir veiksmes pamatā? Nu, nerunāju tikai par mīlestību, protams, vispārīgi. Džeki, kas ir veiksmes pamatā? Re, kur ir idejas? Edijs, viņš pateica, kas ir veiksmes pamatā? Laikam veiksmes pamatā, manuprāt, būtu smags darbs, un jā. Vai mēs to varam attēlot arī uz jūsu grupu, vai attiecināt uz jūsu grupu? Tieši tā, noteikti, jā. Mēs katru mēnesi smagi strādājam, lai sasniegtu šādu rezultātu. Tāpēc, jā, manuprāt, smags darbs. Katru mēģinājumu viņš mēģina izdzērties, ja pasam saģērties, lai viņš izskatās efektīvs skatās. Es Džeku priekšā neizdzērbjos. Nu, pagai, te arī bija Džeki, kur priekšā tu izdzērbies. Vai tu tikai mēģini? Pagai, reku skaists mēģinis, tu varēsi jūs skaists sievieti. Paldies, nē, nu, protams, arī meitenes. Tāpēc mēs izdzērbāmies. Labi, puiši, par tuvākajiem koncertiem kaut kādi ir gaidāmi, kur mēs varēsim atkal jūs redzēt skatuvs? Mums ir nākamais koncerts jau rītdien. Jūrmalā. Barbecue barā, tad ir ceturtdienā, nākamajā 6. jūnijā folklubā, tad ir 8. jūnijā Fontainā, un tad ir vēl vairāk ir. Es teju sociālajos tīklos droši vien visu informāciju var atrast, ja? Jā, jā, mēs bieži uzstājāmies, mēs esam live bands, tā kā, nu, vienkārši, pasies Kaspar, kā nosīt čals. Nu, Kaspars normāli strādā, esi skatūs. Jā, jā, ne tā kā es. Jā. Labi, puiši, nu, tad tāds noslēdzošais jautājums. Jūs iesākāt koncertu ar dziesmu Miglā, kas jūs arī atveda gan uz šo vietu, gan arī tālāk jau rādīja SVH Oranžos Viļņos. Kas ir tās lietas, kurām jūs noteikti negribētu uzdurties Miglā? Nā. Tur viena lieta. Tur, Tikai vienai, ja? Viss pārējais dar. Galvenais, lai nav vezīts Miglā. Pārējais, viss ir ok. Bet, un vēl viena lieta. Tur taisnī atdzied, šodien nebija taisnī. Nu, rīt Jūrmalā viss iespējas dziedāt taisni, vai ne? Tā kā rīt dodieties visu uz Jūrmalu, uz barbecue bāru, ja? Jā, jā. Tur būs akustiski, mierīgi un tā skaisti. Nebūs izģerbšanās, nebūs trakošanas skatavs. Piedošana. Labi, saku jums lielu paldies, puiši, un par piemiņu arī jums mūsu īpašais diploms pirmais. Visticamāk un cerams gan jau, ka ne pēdējais. Mēs labprāt atkal sagaidīsim kādu jaunumu no jums raidījumā priekšnams, un tad arī sekosim līdz, kā tam veiksies.